Re! Viss ēters ir te! 8. maijā Latvijā, tāpat kā citviet rietumu pasaulē, atzīmē otrā pasaules kara beigas, pieminot 20. Gadsimta nežēlīgākā militārā konflikta upurus. Rīgā nacismu sagrāvas un otrā pasaules kara upuru piemiņas diena šodien sākās ar piemiņas brīdi brāļu kapos. Ziedus un vainagus nolika valsts prezidents Egils Levits, saimas priekšsēdētāji Ināra Mūrniece, ministra prezidents Krišānis Kariņš, saimas deputāti, diplomāti un citas amatpersonas. 45. Gada 8. maijs nesa atbrīvošanu daudzām Eiropas tautām – Norvēģijai, Dānijai, Nīderlandei, Beļģijai un citām. Tas nenesa atbrīvošanu Latvijai, nenesa atbrīvošanu Igaunijai, Lietuvai, jo pie mums vienu okupācijas režīmu nomainīja otrs režīms. Mums līdz atbrīvošanai, kad mēs paši atbrīvojāmies no šī otrā, Padomu Savienības, Padomu Krievijas okupācijas režīmu bija jāgaida vēl 45 gadi. Līdzīgi piemiņas pasākumi šodien norisinājās arī Lestenes brāļu kapos un citur Latvijā. Nacismu sagrāvas diena un otrā pasaules kara upuru piemiņas diena ir atceres diena, kura ik gadu tiek atzīmēta 8. maijā. Šajā dienā 1945. Gadā nacistiskā Vācija parakstīja aktu par kapitulēšanu un Eiropā beidzās otrais pasaules karš.